Man šķiet, ka viņš kaut kas pa vidu starp zivi un starp dzīvnieku. Armijas karavīra kaska kuņģī atrasta un suns apēsts un mazi bērni rīti un vēl viss kaut kas tāds. Да, 12-килограммовый сомик мужика там 105 килограмм отправил в нокаут. Dzirdēs arī no makšķerniekiem, ka ir redzējuši, ka pīlīt tālu jau un tur tanks. Bet pa suņiem tādas leģendas tās, es diezgan. Ir stāsti, vecmammas stāsti par tiem samiem milzīgajiem, un kā viņi arī dzīvojuši vecajā Daugavā un visus biedējuši jau 100 gadus atpakaļ. Latvijā ir tāda zivs, kas ir leģendām un mītiem apvīta. Tā ir vislielākā Latvijas zivs. Tas ir sams. Ak, Dievs! Šitas laivā nekāds iekšā. Kādas tik runas nav, ka jērus velk iekšā, ka makšķerniekiem plēš auklis un visādas tādas interesantas lietas. Samu izpēti mēs sāksim Bioru institūtā, tāpēc es došu vārdu Rutai, lai mums ir zinātniskais viedoklis un cerams, ka mēs makšķernieki arī kaut ko interesantu un noderīgu uzzināsim. Par samiem tas tāds interesants jautājums. Arī institūts ir maz pētījis, maz skatījies šos dzīvniekus, jeb šīs zivis, jo vairāk institūts ir virzīts veikt pētījumus rūpnieciski nozīmīgām zivju sugām. Sams ir lielākā Eiropas saldūdens zivju suga, taču viņa rūpnieciski nav tik nozīmīga bijusi līdz šim. Šobrīd viņa ir vairāk interesanta makšķerniekiem un iespējams, ka ir nepieciešama arī kāda plašāka pētījuma. Vairāk sams ir pētīts tajās valstīs, kur sams ir tieši invazīvā suga, jo tur ir lielāka interese par to, kā viņu kontrolēt un kā viņu mēģināt likvidēt, jo viņš nodara lielus zaudējumus vietējām un reizēm pat aizsargājumām sugām, jo sams ir ļoti plēsīgs un noēd ļoti daudz zivju. Sams pēc maniem novērojumiem ir tāda nedaudz savādāka zivtiņa kā nekā cits pārējās. Viņš vairāk ir, manuprāt, tāds uz pusi dzīvnieks pēc sava rakstura un uzvedības nekā zivs. Kā noķert samu Daugavā? Sami ir ļoti daudz, kur Kaspars viņu ķer. Nu? O, nāk pakaļ. Sami ir daudz, bet viņi ir gudri, vai arī, kā viņus var raksturot, vienaldzīgi. Viņiem ļoti interesants novērot tās kustības savādāk nekā zandartiem. Viņi dzīvo, protams, kad dziļumā, bet interesanti tas, kā viņi reaģē uz laivu un uz mānekļiem. Un bieži vien viņi vienkārši nāk zem laivas, tur dzīvojās un kaut ko darās, ņemās. Griežās zem laivas, viņam nemaz nevar trāpīt. Varbūt viņš zina, ka mēs viņam gribam trāpīt, tāpēc viņš slēpjas zem mums. Tāpēc jau tāda metode, domāju, vecāji vislabākā, ka viņš kruķēs zem laivu. Nu jā, ar koku. Ar kociņu klasikā. Informācija par samiem jāmeklē arī pilsētas centrā. Mēs šobrīd aiziesim un parunāsim ar nirējiem, lai izstāst savu redzējumu par mūsu mītiskajiem dzīvniekiem samiem. Aiziesim parunāt ar Aleksandru, jau ko jūs redzējāt iepriekšējā sērijā, kad bija par zemūdens medniekiem. Viņš noteikti daudz redzējis samus dzīvē un padalīsies ar savu pieredzi. Varbūt, ka mēs uzzināsim kaut ko jaunu un interesantu, kas mums noderēs, lai noķertu lielo samu. Смотри, с самами вообще тяжело. По самам нельзя ориентироваться по длине. По щуке, самый стабильный по длине, в принципе, это судак. Да? Потом карп, потом щука. Сом, он нестабильный по длине вообще. Длина может быть, я встречал самов тонких вообще, как глисты, и длинных, а встречал вот такой обрубок, а он весит 20-ку. Я на него смотрю, я понимаю, там 12 килограмм. То есть вот, но я вижу, что у него такая спина, он такой толстый, да. То есть ты его взвешиваешь, 20-ка. Откуда?
То есть, а он реально, ну вот такой. А там 20-ка, а он ну такой просто, квадратик, знаешь. То есть сом вообще нестабильная рыба, чтобы определять его по длине. Protams, mums nav pētīts sami Latvijā, līdz ar to mums ir nepieciešama arī makšķernieki iesaist šajos pētījumos. Samam var noteikt vecumu pēc otolītiem, pēc mugurkaula skriemeļiem un var arī noteikt, nogriežot krūšu spurai nelielu gabaliņu no krūšu spuras stara. Un, ja, piemēram, makšķernieks to sami ir noķēris un grib apēst, ir ļoti jauki, ka varētu sazināties ar institūtu un skriemeļus atsūtīt mums. Ja grib atlaist, tad var nokniept spuras gabaliņu un tieši krūšu spuras, vienu staru, un tad atsūtīt uz institūtu, mēs varētu mēģināt noteikt to sama vecumu. Tas būtu fantastiski, ja makšķernieki arī mums atsūtītu šādu materiālu, jo zinātniskajā zvejā samu noķert ir ļoti laikietilpīgi, to var izdarīt, bet tas ir ļoti, ļoti sarežģīti un laikietilpīgi, un līdz šim tas vienkārši nav darīts. Ļoti lieli, es domāju, ja mēs esam redzējuši 2,5 metrus, tas nav nekas priekš tā sama, domāju, 3 metri, un tas ir, tas nav mazākais, kas varētu būt par to vecumiem. Stāsta, ka dzīvo 80 un 100 gadi, viņi domāju, ka tas tā varētu būt, jo ir stāsti vecmammas stāsti par tiem samiem milzīgajiem, un kā viņi arī dzīvojuši vecajā Daugavā un visus biedējuši jau 100 gadus apakaļ. Varbūt kāds vēl ir palicis no vecās Daugavas. Летний сом, да, к осени, и после зимы один и тот же сом вообще по-разному весит. А длина одинаковая. То есть после зимы сом вообще реально худой. Еще зависит от того, какая зима была. Если зима, знаешь, такая крепкая была, лед толстый стоял, что рыба не... он все равно подгуливает, он все равно подъедает зимой, да? Да, подъедает. Но если толстый лед, сильный прям мороз, да, он лежит глухо. Потому что получается очень низкое давление, и они привязаны к давлению. Но к атмосферному, я имею в виду к атмосферному давлению, да? Когда очень холодно. Они там вообще не двигаются. Nārsts notiek uz grunts, un ļoti interesanti samiem ir tā, ka viņiem ir mēģināts taisīt arī mākslīgās līgzdas. Un akvakultūras apstākļos, audzēšanas apstākļos viņiem taisa tādu statīvu, tādu kā trīkāji, lai augšā, no eglēm, lai augšā tādu kā tumsu, kā paklājiņu veidotu. Jo dabā viņi arī labprāt nārsto zem kaut kāda augāju paklāju, tā no zem peldošiem augiem. Vai tas ir aļģu sabieznējumi, vai tas ir kaut kāds, kaut kas peldošs blīvākā slānī, un tad viņi labprāt tur apakšā nārsto. У сома есть, грубо говоря, такой определенный цикл жизни, да? Есть, скажем так, дом, либо хата, мы его называем, по-украински, хата, да, вот где живет. То есть есть определенные участки реки, где он, ареал обитания, да, туда он уходит спать, отдыхать. То есть это определенная глубина, определенный рельеф и определенное течение. То есть может быть так, что течение основное русло идет, есть небольшой поворот, да, берега. То есть идет основное русло реки и есть такое ответвление небольшое. Соответственно, основное русло будет упираться в выступающую часть, да, и там будет образовываться обратное течение. И если образуется обратное течение, есть глубина и еще перепад, допустим, с 10 на 13. То есть есть большой шанс, что там рыба ляжет. Сом любит, во-первых, обратное течение, да, когда есть легкое обратное течение. И почему их находят в основном там, где есть там ветки, палки, коряги, да, они вот ложатся? Потому что весной, когда начинается ледоход, несет деревья. Где деревья падают? Там, где происходит смена течений, да, вот плывет бревно, да, потом произошел поворот воды, да, вот он уперся в эту загубину, прошел поворот воды, да, вода приостановилась, и дерево начинает потихоньку набирать воду и падать. То есть оно падает как раз примерно в тех же местах, где и ложится рыба. Oi, kādi tīri un balti un smaidīgi. Vīri, kā jums sama ekspedīcija? Tīrais dalībnieks, tas ir tīrs. Tam vēl nav bijis sans, ko? Šodien ne. Šodien nav, bet vispār ir bijis? Jā. Pastāst. Pēc 6 kilo bija apmēram. Tā jau tu esi pieredzi? Jā, kādos 5 metros paņēmu. Tā. Tad vēl bija ūdens vēsāks un tad laikam dzīvoja pa augšējiem slēņiem vairāk.
Viņš tev uzreiz paņēma, kā viņam bija uzvedība? Diezgan agresīvi paņēma. Uzreiz. Nu, viņi kustās savādāk. Viņi, manuprāt, ka ir zandarts vairāk, sevišķi lielais zandarts, ka viņš vairāk stāv uz vietas, ka viņi vieglāk šeit ir vairāk ir jāsako tai zivī, un viņi ir tādi un uz augšu, uz leju un visādi. Nav tik vienkārši. Tad ir laivā, ka viņš ir tūmā, baigi labi redzēt, ka to samu astu, visu to viņa formu. Tā viņi dara, bet mums nav tie, kas zem laivas nav izdevies izprovocēt. Jums ir sanācis? Kasparam bija viens? Bija tāds gadījums. Mums pirmajā reizē viņš nebija liels, varēja redzēt uzmet, norēģēja, iznāca līdzi, bet tā kā īsti neņēma, bet ļoti ilgi palika pie mānekļa. Parasti bieži tā kratīšana, piemēram, zandartam vai tur līdekai, viņi nestrādāja, bet sams kaut kā baigi ilgi stāvēja blakā māneklim. Tad viņš gāja vēl tā kā lejā projām, akal es viņam tur tā kā piemet klāt, viņš akal pienāca klāt un baigi ilgi stāvēties, viņi tur dricelēja. Un jau, nezinu, jau bija diezgan ilgs laiks pagāja, kādu minūtu vairāk. Un paņēma beigās. Kaspar, kas notika? Kratīja viņam piedāg un viņš paņēma johai. Kontakts. Oi. Šis normāls sams. Ielatīja beigās, iedomājies. Uj. Uz stingeri, man liekas. Paļas uz mazā aķi. Stingeri aķīt viņš sēž. Nu. Paši bijām šokā. Es biju pilnīgi pārliecināts, ka tādas sams neņem, tādas zivs neņems. Kā viņam tā interesi ir, tā principā tāda raksturīgākā īpašība, man liekas, sams baigi ziņkārīgais. Vakarā vēl bija normāli, bija kaut kādi tur tie mazie samiņi kaut kas, tad tagad ir piebraucam pilnīgi nulle, vispār nekā nav. Viņi baigi kursēt, tas īstenībā. Nē, bet tā, kad vispār nekā. Un tad mēs atradām to pēc vietējiem aprunājāmies, kur ir vispār tās samu vietas vislabākās. Tur bija 20 metri un tā, kad milzi koki sakrituši iekšā. Tā vieta it kā baigi potenciāli baigi labā. Bet arī kaut kā, mēs šodien baigi šoki īstenībā. Nevar salīdzināt to iepriekšā reizi, ka tad mēs tos lielos redzējām šurpu, tur bija adrenalīnas pilnas bikses. Man šķiet, ka nevienas zivs mērķiecīgi neuzbrūk cilvēkam izņemot samu. Ceļš tad, kad viņš ir nebrīvē, iespies stūrī, tur piesiec pie kukana, ko kādreiz darīju. Au! Viņš pat iekoda man. Ir bijis tā, kad vēl krastā satiek copmaņus. Viņiem saka, viens ir 5, viens ir 8 kilogrami sams. Es saku, šņorē iesiec, iešu aplūkoties, paskatīties, cik tad viņi tur smuki, skaisti un liekas, ka tur čūska metās virsū. Pilnīgi viens no viņiem ar lecienu ārā, pilnīgi uz smiltiņas izskrien ārā. Agresīvi, esmu dzirdējis, kad kožu rokās, pirkstos ir bijis trāpīts trīnieka no maziņā, baidoties par to, ka nekoši pirkstā ir dabūjis rīkšķī 3 žuburi. Bija gadījums, kad noķēra samu tādu 10 kilīšus. Visu dienu novazāja viņu pie kukana laivai līdzi. Plus 30 grādos atstāja pa naktī piesiet pie krasta. No rīta gāju mazgāt muti pirms copes un kaut kas kājā ieblēš. Skatos, kas tad? Žurka nekošā. Skatos otrais sams mētiecīgi ar visu kukanu rīklē vai čāng kājā iekšā. Tā man šķiet neviena зивs недара, vismaz Latvijā mītošā. Вот у меня была ситуация. Парень знакомый, такой вот прям такой спортивный всю жизнь, такой очень крепкий. Стреляет сомика, 12 килограмм. Стреляет его, всплывает, что-то тут делает, опускает голову. Этот чувак разворачивается снизу, разгоняется, бьет ему со всей силы в маску, и он теряет сознание. Просто, он его выключает. Хорошо, что напарник был рядом, знаешь, то есть подхватил его, все. Да, 12-килограммовый сомик мужика 105 килограмм отправил в нокаут. Казалось бы, что там того сомика. Atceries, kā mēs tam vienam riktīgi lielam 2-metrīgam dzināmies pakaļ pa visu Daugavu kaut kādas tur. Jā, mēs pārbraucām pāri visai Daugavai. Es nezinu, vai tas bija tas sams vai cits, bet vēl viens pavisam vēl tāds, ritīgi lielais, ko mēs vienu no lielākiem redzējām. Viņš beidzot norieģēja, jo pārējā principā gāja savu ceļu. Un Armāns met, viņš atnāk līdzi, tā kā sāk nākt līdz tai laivai.
Tad viņš atnāca pie laivas, stāvēja, un es izkarnāju Bigbaita lejā, nokarnāju. Viņš diezgan ilgi pie viņa tā grozījās, un es tikai teicu, bet nedod Dievs, viņš paņems. Tad tāds bailes pilnīgi bija. Nē, mums jau laivās, pateic zem beņķa parādījās. Tādiem gadījumiem cimdi. Jā, cimdus vajag. It kā viņš stāsta, ka viņš pat iekodas. Jā, tāpēc ir tie cimdi. Nē, bet tā nopietni runājot, īstenībā ir, ja mēs tādā sporta makšķerēšanā esam baigi, kā saka, līdz ausīm, un baigi jau brīžam jau tāda rutīna iestājās, tad tagad tā samu medīšana kaut kas jauns ir, un liekas baigi interesanti. Protams, es nesaku, ka tas sporta makšķerēšanai dara, bet kā tāda vienkārši makšķerēšanai, kā hobijs, ir baigi interesanti. Kur Zandertiņš bēg. Jā, rekur. Bēg namadziņš. Kaut ko. Sākumā viņi bija, tajā vienā reizē viņi bija riktīgi daudz, un tad, sanāk, ka mēs dzināmies pakaļ tam 2-metrīgam, pa visu Daugopu mēs dzināmies, un pēc tam mēs arī pie tās maliņas redzam vēl vienu, tad mazāk, un tad mēs sākām dzīties pakaļ. Tas pat bija īstenībā pašā copas sākumā, kaut kāda stunda nebija pagājis pirmā. Mēs jau dažus lielākus bijām redzējuši, un tas kaut kāds mazais likās. Un tad Armands viņam trāpīja ar pirmo tādu trāpienu, un tad bija ir! Tas bija nereāli. Jā. Tur cīņa bija ne pa jokam. Es saku, ka pirmajā brīdī paņem, nevar saprast, es prasu liels, mazs, viņš neko tādu nav galā turējis. Pagāja kaut kāds, man liekas, nezinu, pirmās 5 minūtes viņš saprot, ka zivu vispār nekontrolē. Tomēr ir beigsies, nevar apstāt. Kāda sajūta, kas iznāca? Es lielu, man liekas, neturēju. Toreiz tas 1,18 m bija mazāk. Jā, mēs lai augstu nebeidzās, man liekas 70 metri. Uzreiz paņēma. Šis, es domāju, būs ilgs pasākums. Viņš neizstījās baigi lielais bildēm, tāds normāli. Zena, ka tas ir novacīts, bet paņēma uzreiz, ne, viņam pielaid klāt. Jā. Labi, tas sagatavošu. Но они опять же, они как люди. Есть, которые убегают, а есть, которые, прям как собака кидаться может. Например, раз 5 были такие ситуации, там плыву, бывает уплывает сразу, а бывает сомик, да, такой, отплыл, разворачивается и подходит ко мне. Такой небольшой, килограмма 3, да. Я его так, краем гарпуна отгоняю, а чувак начинает просто хватать за ружье и бить. Такой тым. Понимаешь? То есть, таких ситуаций, да, было много. То есть, ребята рассказывали тоже, стреляют сама, 70-ник в хвост, плохо попадают, плывут за ним, только подныривают к нему, он разворачивается и, то есть, начинает хватать за руки, там харя такая, да, второго ружья нет добить. Это плавали за ним, пока не устал, понимаешь, полдня. То есть, есть агрессивные. Sams. Es teiktu, ka tāds pie metriņa būs. Es tā domāju. Tik maziņi? Man tā liekas uz tā mēroga. Ļoti interesanti, jā. Cik būs liels, jā, toreiz saprast, cik tas. Es teiktu, ka 10 kg ir 100%. Es neesmu sam eksperts. Beigās trīnieki pirmā kārā. Tā vienreiz bija pārējais tajā pusē. Es kaut kādu samu. Bet viņš paņēma normāli ņēmienu? Bija copa, bet viņš nāca uz mani. Tā kā bija slabina no sākuma. Bija tā. Bet viņš gāja, viņš sametās reāli, tas nozīmē. Jā, viņš uzbruka. Paiet vēl 10 minūtes, 15. Viņš vispār augšā nenāk, skatāmies tajā aktīvu targetā. Viņš visu laiku kaut kāds 10 metrus lejā un 10 metrus projām visu laiku spiežās ar pilni jaudu. Baigi pa visiem. Šito grozot var redzēt, cik viņš forši dziļi arī iet. Tā kā spēle var saprast, kur viņš ir. Es tur baidījos, ka man aukli beigsies. Zini, kā man tur tā lānā, spinninga kasete, tur nav 100 metri. Man kaut kāds domāju, ka viņš sāks iedos cuku, vienkārši beigsies. Kaut kas pēdējais, man bija nenāk. Tā bija pirmā tāda lielā zivs, ko mēs, tik liela zivs Armands nebija turējis uz āķi, un es arī pēc tam nebiju redzējis, ka tādu vispār iecēnu. Tas bija labais, ka mēs viņu beidzot redzējām. Jā, pirmo reizi, kad uznāca augšā, pirmais vilnis bija tāds, ka vienkārši, uzgriezis, tā kā neredzēja, un tad tu redzēji, kā visu laiku tāds. Bļāvien. Ej, tas iet tālāk.
ir, samu māneklis. Man kauns teikt, kā mēs viņu saucam. Tad kā ir, viņš cep tādā krāsnī. Aero. Un liek iekšā putkrējumu. Pagaidām gan nav, neesam vēl noķēruši neko. Ko tu noķēri to samu? Varbūt, ka tu vari parādīt. Kas tad tas tāds ir? Uz zutīti, jā? Tos papildus svinas pieliks šodien, jāmakšķē lielākos dziļumos. 15 metros, lai ātrāk nogrimst. Zutīti, jā. Jā. Zutīts strādā. Zutīts forši, zutīts arī grimst, laikam labi. Jā, papildus tad. Te ir kaut kāda lielā tēma. Kas tas tev, kāpēc tev ir haizivs? Es tā nezinu. Uz haizivīm arī ņem? Jā, fetiši uz haizivīm. Jā. Jā. Ko Sams teiks par haizivīm? Nezinu, vēl neesmu mēģinājis. To noteikti pamēģināsim. To pamēģināsim. Un tev, Gintas? Man ir, kas tagad man uzliks, ir Fox Rage. Šī tāds lielais, jā? Jā, tādēļ tā, ka 30 grami. Šodien bišķi savādākos dziļumos ņēmāmies. Bet tā, rekur, kas man ir ritīgi mīļš, ir šitas vestins. Te var likt tos svarus, es esmu uztaisījis tā, ka svarus lietas, cik gribi priekšā. Un kas vienmēr strādā, tas ir keitači. Prētoni. Keitači. Jā, bet vestins man šitas tā kustība ļoti patīkās viņam. Viņš ir agresīvs. Jā, viņš ir ritīgi agresīvs un arī lēnām ātri vēl kaut vienalga viņš strādā. Tev ir multiplikātors? Man ir multiplikātors, man ir Zenax B5. Kas tagad jau ir ritīgi populāri, bet visi daudz ķera viņu. Viņš liekas, ka viņš ir vieglāks par to mānekli, kas ir uzkarināta. Tāda sajūta ir, jā. Bet labākais ir tā sajūta, ka ir copes to kātu. Tā ir tā, kad līdz papēžiem jūtā. Jā. Nevaram tieši tāds pats ir. Rekur. Kas tas mums ir jau? Tas. Man bērnībā, kad es biju maziņš, tad man baidīja, ka tie sami ievilks iekšā. Bet redzot tos skatus, kādi te viņi ir, es esmu redzējis pāri pa 2 metriem 100%. Sam, domāju, ka bildzi jūs tagad redzat. Tad tā nemolīgi paliek. Sevišķi ar mazu laiviņu. Tā ir. Tā kā dzīvoju netālu pie Hesa, tad leģendu mums ir daudz visāda nostāsta par tiem lielajiem samiem. Par samiem, kas dzīvo šahtās zem. Kā zināms, tur Hesā ir 5 stāvi, un tā apakšējā stāvā viņš ir visu laiku noplūdis. Ūdens līdēja līduši iekšā. Stāsts jau, kad ir jauns čalis izlien ar sirmu galvu ārā. Kādu laiku nerunā no tiem redzētajiem briesmoņiem, kas tur iekšā. Zinu, vīri stāstījuši, kad ir kaut kāds brīdis, kad viņi tur kaut kādu atsūc to ūdeni, kad kaut kādi apsekošanas, tad maisiem lasta tur ārā. Tur ir Hesā, viņiem tur sava dzīve. Viņi dzīvo savu dzīvi, vairojās, vai viens otru ēd, vai kā, nezinu, bet esot ļoti lieli un esot arī mazi. Kā mēs tur runājām, cilvēku apēstu mēs neesam redzējuši. Nav tāda pētījuma veikti detalizēti, tāpēc būtu arī interesanti to makšķernieku iesaiste, ko tad viņš īsti. To kuņģi jau var izņemt ārā, iemest šnabī un atsūtīt pie mums paskatīties, kad viņš ir ēdis. Ja šnabi nav žēl. Нет, это, знаешь, как говорят у меня народнее, с коски дедуся панаса. Нет. Утка, да. Утку легко, утку, чайку, собаку, может быть небольшую собаку. Человека, ребенка нет. Да, уток, да, периодически они хавают. Это, нормально. Тем более, ты же понимаешь, утка для него приманка. Она сидит, красными ножками болтает, он снизу подошел, пасть открыл, она туда залетела. Все. А собаku не думаю. Реально не думаю. Vecmāmas stāstīja tās leģendas par tiem peldošiem putniem, kas ir apēsti. Tas ir reāli. Draugs noķēra, uz koka noķēra tādus 30 kg sams un iekšā kaija, vesela kaija. Tam ir tomāti pārsprāti. Tā aukliņa, ka tiek izturēta. Tev ir jauna, tu viņš mums teica.
bija viens mirklis tikai, ne tikai pielaid tomā, viņam beidzot trāpījām. Tik ir, bet ne, un viss. Viņš tā kā pagāja pretī, jo bija tā, ka viņš... Bet tas nabaga zina, ka tas ir nolocīts. Nu, viņam viņš vispār tā kā nav kontrolējami. Gan es ar auklu nebeidzu. Skaties, lai... Skaties pilots tikai. Kā 5 metros viņš netiek. Viņš bēg projām. Zinies pakaļ. Viņam var padzīties, ja vajag. Padzinies. Es domāju, ka noteikti nekas nerodas tā vienkārši no tukša gaisa, kad es pieņemu kaut kādu mazo sunīti, viņš mierīgi var nohamīt un norīt tāds lielais sams. Un tie stāstiņi arī varbūt iespējams kādu zīdaini kādreiz ir iesūcis kādā Volgā un pēc tam kauliņi tur atrasti. Es domāju, ka noteikti, kad vēsturē visā gadījumā visos, ja mēs rēķinam, ka samus jau pazīst. Man šķiet, ka tas pirmie kvoki jau ir Ēģiptē, senajā Ēģiptē, kur atrasti Nīlā kvokojot to vietējos. Tur gan tie sami savādāk ir. Kaut gan kas to zina, kas tajā laikā kāda viņi tur bija. Bet jā, tā kā domāju, ka sams ir tas mistiskais dzīvnieks, kas arī var būt kādu cilvēku veidīgo kaut kādā veidā, nezinu, varbūt līķi vai kādu slīkoni, mazu augumā apēdis. Uz zīdaini noteikti viņš varētu būt. Neko nevar izdarīt. Kontrolē zīvi? Nē. Es tikai uz iedomu pamatas. Pēdējais sprints. Viņam ir vairāk iekšā, kā tu domā, drusku. Jā, šitādiem ar vieninieci aukliņu. Kāds ir viņš? Viņš saprast, kāds vienkārši ir. Jā, man. Tā ir labs Armands nogura, mēs uz maiņām. Jā. 18 minūtes, 19. Es reāli tagad sāku, tā kā beidzot līdz maniem aizgāja ķipa adrenalīnu. Nu, ka ir labais. Nevajag izslēgt? Laik tādu veselu čalu ķipa tēloju. Nu, tas sāms tā, kurā kaut kādā iegāja. Arī kur ir līdīrs? Ārprāts! Ārprāts! Vecīt, šito mēs... Tas ir 50 kaut kāds, bet... Ak, Dievs! Šitas laivā nekāds iekšā, bet... Šitā laivu apēdīs. Ārprāts, bet... Tu redzēji? To vispār... Nu, tur ir kaut kāda, es nezinu, 20... Nu, 20 līdz 50. Nu, tas ir grūti pateikt to. Nu, tas laikam tāds neatbildams jautājums, kā būtu labāk dabai. Jebkurā gadījumā ir jārēķinās ar to, ka tāds milzenis apēd ļoti daudz, un tātad viņš nodara citām sugām kaut kādu kaitējumu. Un, kā jau es teicu, Eiropas valstīs, kur viņš ir kā invazīvā suga, tiek veikti pētījumi par to, cik lielu zaudējumus viņš nodara citām sugām. Un, protams, tie lielie varbūt nebūtu vēlami, jo viņi apēd daudz citas zivis. No otras puses, makšķerniekam viņš ir интересants, viņš ir dabas sastāvdaļa, viņam tātad tur jābūt тādam lielam. Понимаешь? Рыбы у нас не так много. Надо это четко понимать. У нас не так много рыбы. Потому что это сейчас чуть климат изменился, а в принципе Латвия холодный климат. Kормовой рыбы не так много. Nu, samam jau nav no kā baidīties. Ir citi dzīvnieki, kas var viņu apēst, tie ir ūdri, tie ir zibēdāji putni, bet tikai pirmajos dzīves gados, kad tas sams vēl ir maziņš. Tikko viņš kļūst lielāks, un tā paša metru garš, jo lielāks viņš aug, jo mazāk viņam ir draudi, jo mazāk viņam ir plēsēji, jo mazāk kāds viņu var apēst.
Un tāpēc viņš ir saimnieks, viņš ir varants, liels saimnieks, un laiva iespējams viņš pārbauda, kas te par konkurentu man teritorijā. Pirmā sama ekspedīcija. Viņš ir parādījies. Nezinu, kilograms 11, 20, grūti patīt gatā. Tā nevaram saprast, baigi vēl. Tā, nu, mums ir kaut kādi 2 līnijāli kopā. Sanāk kaut kāds 136 centi. 20-30 km svarā. Svāri virs 20 kg rāda eroru. Es domāju, ka viņš pēc 30. Tad gan žēl, ka nevar no. Zināmies pakaļ lielākam, bet noķeram šitu. Un droši vien, ka labi vien ir. Vēl lielāk es nezinu, aizjūt, tas zenāk izjūt. Orientējoši ap 30 kg varētu būt. Nu, laidīsim vaļā. Tagad tu pa īstam esi mums sam. Davai, čau. Super. Oi, labi. Apgriezās. Armandam nāk līdzi. Jo, nāk. Nedod Dievs paņem. Viņš vēl nāk, vecīt. Ir! Ir, Tas ir liels. Nu ir kārtībā. Tas ir monstrs, vecīt. Viss viņš iet, lai... Cik tāds pats? Man liekas, ka viņš ir lielāks. Nu ir baigais, vecīt. Viņš vienkārši...